17. novembrī 7. vakarā jaunu saltajā Tukumas sporta hālē sadarbībā ar lieldraugu Klondaika notiks gadskārtējais cīņu šovs Milžu cīņa. Cīņas notiks pēc Foxa, MMA un K1 noteikumiem. Ringā kāps labākie cīkstoņi no Latvijas, Lietuvas, Azerbaidžānas, Krievijas un Taizemes. Par centrālo notikumu parūpēsies boksers no Sabiles Kristaps Zutis. Biļetes var iegādāties Tukumas sporta hālē Pauzera ielā 7. Ģenerāls sponsors profesionālās kosmētikas veikala tīkls Kanela.